Liepāja jau vēsturiski ir bijis Kurzemes ekonomiskais un vienlaikus arī viens no vadošajiem izglītības centriem. Profesionālās izglītības kompetences centrs Liepājas valsts tehnikums ir profesionālās izglītības iestāde reģionā, kura mērtiecīgi seko darba tirgus pieprasījumam un ievieš ne tikai mūsdienīgas mācību programmas, bet arī mācību procesu organizē atbilstoši jaunākajām tendencēm, pārējot uz moduļu apmācību un darba vidē balstīt profesionālo izglītību. Liepājas valsts tehnikums tika reorganizēts, rekonstruēts iepriekšējā plānošanas periodā. Kopējās investīcijas bija 19 miljoni eiro no Eiropas struktūra fondiem, un no šiem 19 miljoniem 5 miljoni bija tieši aprīkojuma modernizācija. Līdz ar to mēs varam teikt, ka mūsu aprīkojums Liepājas valsts tehnikumā ir viens no modernākajiem Liepājas pilsētā. Pie mums arī nākuši vairāk uzņēmumu darbinieki tieši apgūt jaunākās iekārtas atkarībā no nozares, kurā uzņēmums darbojas. Protams, mēs arī ļoti daudz līdzekļu investējam tieši materiālu tehniskās bāzes atjaunošanā, it īpaši saistībā ar pēdējo gadu stāvokli pasaulē saistībā ar Covid un pandēmiju. No tajā brīdī Liepājas valsts tehnikumā mēs tā pareiķinājām, ka datoru skaits ir uz diviem izglītojumiem viens dators, nereiķinot tos datorus, kuri ir komplektācijā ar dažādām iekārtām, automehāniķiem vai ciparvadību darbgaldiem, mehatroniķiem, ikdienas lietošana. Liepājas valsts tehnikums piedāvā mācības ne tikai jauniešiem, bet arī pieaugušajām personām, tai skaitā arī bezdarbniekiem vai nodarbinātām personām. Šis te piedāvājuma klases programma apguvē ir ļoti plaša. Sākot no turisma un viesmīlības programmām, mēs piedāvājam ēdienu gatavošanas programmas, konditorijas programmas. Ļoti pieprasīts mums ir programmas, kuras mēs cenšamies īstenot caur Valsts izglītības attīstības aģentūras projektu nodarbinātām personām un šobrīd noteikti pieteikšanās 7. Kārtā. Mēs plānojam startēt arī 8. Kārtā un piedāvāt pieaugušajiem apgūt elektromontieru specialitāti. Viena no jaunajām programmām, kur diemžēl nav startējusi projektā, ir gaiskuģa mehāniķis. Es pieļauju, ka interesi par šo programmu varētu būt diezgan plaša sadarbībā ar Air Baltica. Piedāvājam sieviešu dzimumu pārstāvjiem šūšanas kursus savam vaļaspriekam. Protams, finansējums šim te apmācības grupiņām ir dažāds. Tas var būt Eiropas finansējums, tas var būt pašfinansējums. Ir arī programmas, kuras pasūta mums darba devēji, un šobrīd mēs plānojam pēc 18. Februāra sadarbībā ar uzņēmumu Jensen Metal īstenot ciparvadības darbgalda operatoru programmu 120 stundu apmērā, lai šo uzņēmumu pēc iespējas ātrāk nodrošinātu ar tam nepieciešamajiem kadriem. Ar uzņēmumiem mēs kopā izstrādājam arī šīs te prakses programmas, un katrā gadījumā uzņēmumi ir ļoti interesēti, tad iegūti, tā varētu teikt, mūsu izglītojumos pie sevis kā darbiniekus. Daudz uzņēmumu nāk ar priekšlikumiem mācību laikā maksāt arī stipendijas ar garantiju, ka šis jaunietis būs tātad nākotnē viņa darbinieks. Jāpiebilst, ka liela programma daļa tiek radīta pēc darba tirgu eksistējošām prasībām un norādnēm. Šīs prasības ir izstrādājuši nozaru ekspertu padomes. Tādējādi programma piedāvājums ir atbilstoši šī brīža darba tirgus pieprasījumam. Tāpēc Liepājas valsts tehnikums piedāvā apgūt lokmetinātāja profesiju. Akūts jautājums ir arī par elektromontieriem, jo nozara kā tāda visu laiku ir speciālistu deficītā un plānojam īstenot elektromontiera kvalifikāciju esošu izglītības programmu, kur mācību process iespējams ilgs pusotru gadu, bet tas notiks darbdienu vakaros un jau strādājošām personām būs iespēja pārkvalificēties un iegūt jaunu specialitāti. Pats mācību process ir interesants un aizraujošs, kas topošiem speciālistam paver plašu spektru izvēlētās specialitātes jaunāko novitāšu apguvē. Teorētiskās stundas, kas pieaugušajiem notiek tieši saistes režīmā, tas ir pateicoties mūsu šiem aizējošiem pandēmijas apstākļiem, bet praktisko daļu mēs uzskatām un īstenojam tikai klātienē, tādējādi nodrošinot izglītības programmu kvalitāti. Viela ir diezgan daudz ir jāapgūst, tiešām ir jāmācās trīs reizes nedēļā vakaros, un tas ir jau pēc pamatdarba, ir jāsaņemās, lai tomēr
piesaistos pie Zoom, mācītos un nākt uz praktiskajām nodarbībām. Tiešām līdzfinansējums ir ļoti labs un tas, ko mēs paši piemaksājām, nu, tas ir to vērts, jā, noteikti, bet tiešām iesaku izmantot. Nu, jārēķinās, ka tas ir laikietilpīgi, bet nu, tomēr tas ir diploms un pieredze. Liepājas valsts tehnikums turpina sekot līdz jaunumiem darba tirgu un aicina ikvienu uzņēmumu runāt par darba spēku problēmām, lai kopējā sadarbībā rastu labāko risinājumu kvalificētu speciālistu sagatavošanai. Jebkurš uzņēmums var vērsties pie mums ar savu vēlmi, saviem ierosinājumiem un šādu programmu tiks izstrādāt saskaņā ar šīm te uzņēmēju vēlmēm un šī brīža situāciju. Svarīgi ir uzdrīkstēties, pieņemt jaunus izaicinājumus un gūt jaunas zināšanas, jo, lai kļūtu par darba tirgū pieprasītu speciālistu, ir jāmācās visa mūža garumā. Liepājas pilsētā ir senas mašīnbūves un metāla apstrādes tradīcijas. Uzņēmums RT Metāls ir Liepājas speciālās ekonomiskās zonas uzņēmums, kas veic metāla konstrukciju ražošanu ikdienā nodarbinot vairākā 100 patstāvīgu darbinieku. Mēs esam meitas uzņēmums Dāņu kompānijai Richard Thompson. Līdz ar to, tāpēc tas atvisinājums ir RT Metāls. Nodarbojamies ar metāla konstrukciju ražošanu. Tā izskaitā trepes, kāpju margas, balkoni, terases, sijas. Šobrīd esam 126 darbinieki kopā, bet vēl joprojām izjūtam ļoti lielu vajadzību pēc jaunajiem kadriem, pēc kvalificētiem kadriem, ar kuriem šodien ir patiešām liels izaicinājums viņus dabūt šeit. Darbs ražošanā sniedz gandarījumu par paveikto, un ja visens ir pagājis laiks, kad valdīs stereotips, ka darbs ir zemi novērtēts vai slikti apmaksāts. Konkrēti šajā uzņēmumā mēs maksājam darbiniekiem virs vidējā alga līmeņa. Tā kā viņš ir ļoti labi apmaksāts, es uzskatu, bet tie aizspriedumi, tie liek mums cīnīties par katru cilvēku atsevišķi un ilgtermiņā mums tas prasa ļoti daudz laiku un atbildības, teikt tā. Jo varbūt nav tik daudz, kas vēlās pārkvalificēties. Vai baidās pārkvalificēties konkrēti un iet strādāt ražošanā, konkrēti ar metālu apstrādes uzņēmumā. Uzņēmums sadarbojas ar Liepājas valsts tehnikumu, Cīravas arodvidusskolu un Rīgas 3. Arodvidusskolu. Jauniešiem tiek nodrošināts prakses vietas un individuāla apmācība. Es teiktu, ka nozari mainījusies diezgan spēcīgi. Visi automatizētie darba galdi, ko šobrīd mēs izmantojam. Aizstāja, ja divi darbinieki man aizstāja apmēram 15 cilvēku darbu, tad nav jādomā, ka mums vēl joprojām ir kā padomju laikā, varbūt, ka viss tika darīts ar rokām. Bet šobrīd jau ar ciparu vadīšanas darba galdi, kas jau izdara lielāko daļu. Свои возможности я оцениваю хорошо, потому что я работаю только около 6 месяцев, может, здесь. И в принципе, показываю неплохой результат, мне доверяют много серьезной работы. У других людей также есть возможности работать, как бы получать хорошие знания и идти вверх по карьерной лестнице. Uzņēmums RT Metāls aicina ikvienu, kam interesē metināšana, atslēdznieka darbs, augstās tehnoloģijas vai ražošanas procesi, uzdrīkstēties, nebaidīties un pieņemt jaunus izaicinājumus. Jo metāla apstrāde vienmēr ir bija un būs tā industrija, kurā speciālistam ikdienas ir iespēja augt un attīstīties. Ir interesanti darba galdi, uz kuriem tu strādā, un tev nav divas vienādas darba dienas, jo katra diena ir kaut kas atsevišķi interesants un pieredzi ceļošs iespaidzes. To, ka darba tirgu ir speciālisti, apliecina arī uzņēmums Empower, kur darbības jomas ir augstsprieguma tīkla būvniecība, zemsprieguma un vidējā sprieguma tīkla būvniecība, telekomunikācija tīkla būvniecība, energoindustrija un ēku būvniecība. Paudžu maiņa notiek visu laiku pakāpeniski, vecāki elektromontēri aiziet, jaunie nāk, jo mums ir diezgan fiziski grūts darbs. Ir ceļš tiem, kas strādā lauka apstākļos, ja arī jaunam cilvēkam, kas nāk darbā, jābūt ar labu fizisko veselību, kā arī mentālā veselība, jo ir gari komandējumi, jādzīvā kopā ar brigādes locekļiem, ar
Tā kā ir ļoti tas tālu no mājām, diezgan grūti, jā, jābūt izturīgiem. Uzņēmuma darbiniekiem ir iespējas pilnveidot savas profesionālās zināšanas un prasmes, strādājot dažādos enerģētikas un tehnoloģiju projektos Latvijā un arī ārzemēs. Savukārt studentiem, topošiem elektriķiem, būvelektriķiem, elektromontieriem, telekomunikāciju sakaru speciālistiem, inženieriem un citiem enerģētikas tehnoloģiju un būvniecības jomas speciālistiem ir iespēja studiju prakses laikā strādāt uzņēmumā un papildināt akadēmiskās zināšanas ar praktiskām iemaņām. Un arī tam cilvēkam, kas varbūt savā dzīves izvēlē 30 gados sapratis, ka viņš tomēr grib būt elektriķis, jā. Mēs varam dot iespējas izaugt uzņēmumā, jo viss sākās ar to, kad ir vēlme apgūt to elektriķa pamata profesiju, jā, kas nu, mūsu gadījumā ir ļoti laba sadarbība ar Liepājas valsts tehnikumu. Vislabākā audzināšana tā ir uzņēmumā, brigādē, tu izaudz pa gadiem. 5, 10 tu vari sasniegt jau diezgan labu līmeni. Tātad, ja jau 30 gados tu vēl esi tikai brigādē iekšā, tad savos 40 gados tu jau vari būt tik pie darba vadīšanas. Tas ir ļoti iespējams, tikai esi atbildīgs, ieinteresēts un tas karjeras kāpnes būs sasniedzams. Visu laiku ir arī attīstība, mēs tiekam sūtīt arī uz Rīgas mācību centru sadalas tīklu, kur tiek atjaunots dažādi certifikāti, papildus jaunas zināšanas tiek iegūtas arī darba drošības ziņā. Protams, tā ir lieliski iespēja. Par cik mūsu uzņēmuma filiāles Liepājā un Daugavpilī, tad radās vairāk nepieciešamību, pēc tam bija doma pēc personāla, kam nav elektrotehniskās izglītības, viņus apmācīt. Liepājā bija ļoti laba programma, kur jau vairākus gadus apakaļ mēs sākām. Un izgājuši diezgan liels skaits uzņēmuma darbinieku, iegūstot to pašu pamatiņu un tālāk jau attīstoties. Tāpat arī no mums ir audzēki no Kandavas tehnikuma. Tā kā ir Latvijas mācības spēkam, domāju, ka ir potenciāls. Un laipni gaidīt audzēki pie mums ir.